vietā, kur agrāk pulcējās žurnālisti, proti Reiterda namā Vecrīgā, tagad ir iemetinājies Roks. Liepājas rokafēnīca mēģina iegūt savas pozīcijas Rīgā. Jaunais rokklubs sola labu mūziku labā kompānijā. Vai tā būs, rādīs tikai laiks. Bet pašlaik šeit ir laba aura, labas telpas, laba atmosfēra un lielas ambīcijas. Lai arī klubi un bāri, kas sevi pasludinājuši par kalpojošiem roka elkiem, Rīgā uzrod cik pa laikam, ideja atvēlēt tieši Latvijas mūzikai teikt 1000 kvadrātmetrus pašā Vecrīgas sirdī ir ambicioza un pieder ļaudīm, kas tautu latviešu roka stilā izklaidē jau gadiem Liepājā. Tā lieta jau ir mūzika, mūziķi, dažādas mūziķa lietas un dažādi notikumi, un tas jau nav tā kā... Tie būtu tikai Liepājas mūziķi, protams, Liepājas mūziķi šeit bieži būs un spēlēs, bet no Latvijā ir ļoti daudz labu mūziķi no daudzām pilsētām. 17. Gadsimtā celtajā Reiterda namā vienā no krāšņākajām Rīgas celtnēm ir jāievēro savi noteikumi. Vēsturiskajā ēkā nav iespējams būtisks pārbūves un pat sienu krāsojuma izmaiņas. Tāpēc iekārtot šeit bārus un izkārtot mūziķu portretu galerijas un relikvijas ir pietiekami nopietnas izaicinājums. Tās lietas, ar kurām mēs šeit nākam iekšā, tās tiešām ir īstas. Tās mūziķa lietas, relikvijas, tās tiešām ir mūziķiem ļoti dārgas. Nu, tādā ne jau naudas izteiksmē, bet tādā no sirds izteiksmē. Ja, un līdz ar to tās lietas, manuprāt, jebkurā vietā šeit labi dzīvo un dzīvos. Un šī labā mājas aura ar šīm mūziķa lietām un mūzikas lietām, manuprāt, ka ļoti labi šeit atdzīvo. Tur ir ļoti smērtīgi gitāri vien. Gundram Račam gitāra ar Džegera autobusu. Rīgas rokafēnīca nekalpos tikai kā klubs nedēļas nogalēs. Šeit iecerēts veidot ko līdzīgu domu biedru grupai, kas ēd, dzer un atpūšas visas nedēļas garumā, bet galvenais akcents, protams, iespēja uzstāties ar koncertiem dažādu stilu un skaļumu Latvijas mūziķu grupām. Mēs, protams, meklēsim kaut kādu savu, tomēr, bišķiņu ceļu, jo, nu, tomēr, četri balti krēkli vai pie labvēlīgā tipu, viņiem tomēr ir kaut kāds jau savs raksturiņš. Nu, mums liekas, ka mēs negribētu saukt vārdos, bet būs daudz grupas, kas tur spēlē, bet kas šeit tomēr nespēlēs, ja, jo mums ir mazliet cits skats uz to visu. Tad pat laikā mūsu domājas būs ļoti daudz grupas, kas atkal šeit spēlē, kas šobrīd var tās netiek aktīvi spēlēt. Ja. Brīžiem jau liekas, ka to klubu Rīgā ir pa daudz. Reti, kurš no tiem dzīvo garu mūžu un spēja lepoties ar pastāvīgiem apmeklētāju sarakstiem. Taču veidojot pašmāju mūziķu rokafēnīcu, varbūt daudziem mūziķiem palīdzēs vēsturiskās Rīgas vēlves un pagaidām nesamaitātā nama labvēlīgā atmosfēra.